Bet mūsu ārlietu ministrs devies austrumvirzienā Rīga, Kieva, Maskava. Trīs dienas un spraigs sarunu grafiks. Kievā Edgaram Rinkevičam notikušas augstākā līmeņa sarunas, un tām sākoja kolēģis Gundars Rēders, kurš šobrīd mums pievienojas tiešādē no Kievas. Sveiks, Gundar, vārds tev! Labvakar! Var teikt, ka Edgars Rinkevičs, kā Eiropas Savienības prezidējušās valsts ārlietu ministrs, veic izlūk gājienu vai izlūk vizītes šodien Kievā un pirmdien Maskavā, lai izzinātu atbalsta nostājas Ukrainas krīzes jautājumā. Un tas notiek pirms vairākām citām augsta līmeņa sarunām, kas šomēnes paredzētas. Ukrainas prezidents Petro Porošenko uzsvēra, ka nekāda progresa Ukrainas austrumos neredz. Lūdzu video. Vakar vien mēs zaudējām četrus mūsu karavīrus. Mums nav nekāda klusuma vai pamiera, nekāda progresa robežas noslēgšanā. Mums ir vairāk nekā 7,5 tūkstoši Krievijas karavīru mūsu teritorijā un ir jauna veida ieroči, kas Ukrainā ievest iepriekšējās dienās. Porošenko apsveic Latviju ar Eiropas Savienības prezidentūras uzsākšanu un uzsvēra, ka Latvijas prezidentūra Ukrainā var kļūt vēsturiska. Video. Šodien iekšlietu ministrijas darbinieki noņēma manus biometriskos datus, un parīt es saņemšu pirmo Ukrainas biometrisko pasu, kas bija pēdējais solis uz vīzas atvieglojumu. Vai un kad bezvīzes režīms ar Ukrainu stāsies spēkā vēl nav zināms. Ukrainai vēl daudz darāmā, jānovērš birokrātija un korupcija pasu izsniegšanas procedūrās. Porošenko uzsvēra, ka cīņa ar korupciju Ukrainai ir tikpat svarīga, kā pabeigt karu Ukrainas austrumos. Jāsaka, Rinkevičs vizīte notika triecienu tempā, tikšanās ar ārlietu ministru, prezidentu. Mums Rinkevičs viedokli par to, kā norisinājusies vizīte, izdevās noskaidrot tikai improvizētā preses brīfingā tieši pirms tikšanās ar premjerministru Jaceņu. Lūk, kā tas notika. Bija šodien ļoti labas sarunas. Es apliecināju pirmām kārtām prezidentūras gatavību strādāt ar Ukrainu, strādāt gan teritoriālas integritātes jautājumos, gan arī, protams, gatavoties Austrums samitam, kurā varētu būt lēmumi par praktisku palīdzību. Ir, protams, jābūt politiskam signālam. Nu, protams, pamat lielā lieta, kas ir mazliet problemātiski, jo Ukrainas pusē ir jāizpild visi kritēriji, ir vīzu liberalizācijas režīms. Lauram, būs kāds jauns signāls, ko es vedētu? Jā, es domāju, ka būs dažas lietas, ko pārunāt, jo es esmu kontaktā ar Vācijas un arī Ukrainas. Sir, Prime Minister. I'm very sorry to be late, but we had very extensive talking. Prime Minister, nice to meet you. Bet pirmdien Edgars Rinkevičs Maskavā tiksies ar savu kolēģi Sergeju Lavrovu. Tā būs pirmā abu ministru tikšanās pēc Ukrainas krīzes sākšanās, pēc apmaiņas ar sankcijām, pēc apmaiņas ar melnajiem sarakstiem. Būs par ko parunāt. Mēs sekosim līdz. Laura? Paldies arī tev, bijusi tiešām spraiga darba diena. Gaidīsim nākamos jaunumus jau no Maskavas.